Liezeres pagasta Ozolos deinstitucionalizācijas procesa ietveros durvis vēris sociālās aprūpes un rehabilitācijas centrs Ozoli, kas turpmāk nodrošinās iespējami ģimeniskai vidē pietuvinātu ikdienu bērniem, kuri palikuši bez vecāku gādības. Man visvairāk foršāk patīk, ka tur ir pagrabs, tur ir, nu, kā lai saka, kur drēbes nokt, mazgāt un... Nu, tur ir visforšāk ir. To otrajā stāvā tur ir ļoti labi. Tur pat īstabas ir atpūtas telpa un tā tālāk. Bet, un virtuve. Un trešajā tur ir dušas telpa, īstabiņas un koridors, kur var iet. Un nav uzspēlēt. No tur visvairāk man patīk. Kā tautā mēs sakām bērnu nama vietā, mums tāpa divas jaunas mājiņas. Šeit viņi paši gatavos ēst. Viņi uzkop savas telpas, ieskopā visu, skatīsies, kā budžetu plānot. Nu, kā jebkurš bērns ģimenē, man liekas, tādā mazā mājiņā, kur seši bērni, audzinātāji var lielāku veltīt uzmanību šim bērnam. Nu, tā kā daudz bērnu ģimenē. Bērni arī šādā ģimeniskajā vidē pietuvinātā pakalpojumā un tādā vidē mācās pastāvīgas dzīves prasmes, jo būtiski sagatavot mūsu bērnus, jauniešus dzīvē, sasniedzot pilngadību, ka viņi aiziet dzīvot savā dzīvē, kad viņi māk gan pagatavot ēst, gan uzkot māju, gan parūpēties par sevi, gan par pārējiem līdzbiedriem un saņemt šeit emocionālu atbalstu. Jaunajās mājās bērniem aizritējis jau pirmais mēnesis, dzīvojot draudzīgi, jaunās skaistās telpās, mazākā skaitā nekā līdz šim. Ja agrāk tie bija teju 30 bērni vienu vietu, šobrīd jauniešu mājā 8, otrā mājiņā 6, un jau šobrīd esot redzamas arī pirmās pozitīvās pārmaiņas. Ir ļoti labi gulēt. Labāk gulēt tagad, jā? Māja ir skaista, vai ne? Jā. Kas tev visforšākajā šajā jaunajā mājā? Istabas vislabākās, jā. Varbūt mums, ka tā skepse sākumā, nu kas tur daudz mainīsies, nu kas tur, vai tur vispār kaut kas mainīsies. Tāpat ārpus ģimenes aprūpi jau vien ir, zināmā mērā, nosaukums cits, jā, un tam līdzīgi. Nē, tā tas īsti nav. Viņi kļūst mierīgāki par savu māju rūpēs. Katrā ziņā šī patstāvības mājas izjūta ir krietni lielāka. Vēl vienu krāsu sanāks tev krāsainam. Un... Oranži, ja? Jā. Ļoti liela izaicinājuma šobrīd ir gan ne tikai bērniem pārceļoties uz jaunām telpām un radot jauno dzīves vidi, bet arī darbiniekiem, jo mēs visi kopā mācāmies šobrīd, kā tas ir dzīvot mazākā grupiņā, pārdalot pienākumus, atbildības un veidojot to mazo jauno ģimeni jaunā vietā. Katrā mājā ir 4 audzinātāji un vēl viens audzinātājs, kurš viņus aizvieto. 4 mīļas mammas, krustmātes, padomdevēji, skolotāji, draugi, tā es teiktu. Es domāju, bērni ieguvēja priecīgi par pārmaiņām, par to, ka viņi ir mazākā vidē, jo to mēs arī jūtam, ka bērni ir tiešām mierīgāki. Mums ir plaša teritorija, kur viņi var izskrieties, spēlēt bumbu, braukt riteni. Individuāla pieeja noteikti katram šeit. Protams, mums ir vajadzīga profesionāļa palīdzība, jo šie bērni ir īpaši. Ar īpašām vajadzībām. Es domāju, ka bērni ir apmierināti gan ar mums, gan ar mājām. Madona veido ļoti daudz pakalpojumus projektu vidzem iekļauju ietveros. Šis ir viens pakalpojums, ģimeniskajā vidē pietuvinātās pakalpojums vēl tiks veidota grupu dzīvokļu cilvēkiem ar garīgu raksturu traucējumiem. Tuvākajā laikā tiks atvērts arī dienas aprūpes centrs bērniem funkcionālajiem traucējumiem un sociālās rehabilitācijas pakalpojumu bērniem funkcionālajiem traucējumiem un arī atālgs brīžu pakalpojums Madonas pilsētā. Esam ļoti pateicīgi Madonai par atsaucību un sadarbību un vēlmi uzlabot dzīves kvalitāti Madonas novada iedzīvotājiem, lai visi mēs dzīvotu ciespējas harmoniskāk un pilnvērtīgāk. Deputāti, projektu īstenotāji, tas liels paldies! Tagad ir galvenais sabiedrībai redzēt, cik tas ir forši, ka mēs visi esam kopā uz to gājuši, pieņēmuši lielākā daļa ir, un nu, kam atkal jāpārliecinās, nu, lai viņi pārliecinās, ka tas ir dzīvot spējīgi. Sandra Zarņēvis, Cāzars, RTV.